Protams, es atzīstu, grūti ir darba meklējumos, un nav jau tik vienkārši. Es kaut arī mani izglītība, ja, man jau arī nav tik vienkārši dabūt to darbu. Jā. Arī papīri ir, bet kam tas vajadzīgs Romas būdams? Tā ir. Un kā man uzsāk, kā, piemēram, es teikšu, es atzīšos vienā tāda, kas arī man no Sabeles palika tāds nepatīkama situācija, kad tad, kad es strādāju skolā Sabelē ar Romu bērniem, tad, kad vēl bija šī klase, tad es biju viņiem ļoti tuvs. Ja? Strādā, viss notiek, bet es jau gāju mācīties ar domu nevis palikt čigānu klasē, bet būt klasē tur, kur jābūt klasē, kā skolā. Es, piemēram, to klasi uzskatīju tādu interešu izglītību. Es neuzskatīju par skolu, par klasi vai kā tādu. Tur cilvēki tā kā dienas centrs. Atnāk, kaut ko padara un aiziet. Tas bija viss, ko es tur ko es sapratu no tās klases. Un kāpēc mani neņēma Sabelē skolā? Jā, kaut gan es gribēju, bet es tur nebūtu ticis, kaut arī tur būtu, cik tās vietas, brīvas vietas. Jo tur jau ir konflikts. Vecāki nelaidīs bērnu skolā tikai tāpēc, ka tur čigāns strādā. Jā. Vai arī vēl kaut kas līdzīgi rakstura šāda te problēma būtu bijis. Lielās pilsētās to nepamana. To ej, dari, un ja tu vēl esi ar tādu pieeju, neviens šeit, piemēram, šī darba. Tikai šogad uzzināju, ka es Roms esmu. Jā. Lūk, bet mazās pilsētās tā ir, un arī vienalga, lai ko tu darītu, vai kā, man liekas, ka viņi, vai skaudības to dara, vai kā, ka viņi nenovērtē.